suši vairs nav eksotisks sēdiens, bet gan ierasta maltīte daudziem latviešiem, kur taisa vislabākos suši jau nākamajā sižetā. Sushi Palas ir uzņēmums, kas specializējas uz sushi piegādi Ogrē un tās apkārtnē. Savā 8 mēnešu pastāviešanas laikā Sushi Palas ir guvis lielu popularitāti ogrēniešu vidū, jo par ļoti izdevīgām cenām uzņēmums piedāvā aptuveni 30 dažādus sushi veidus, wok ēdienus, miso zupas, nigiri un daudzveidīgus sushi setus. Kā saka uzņēmuma īpašnieks, Sushi Palas labākā īpašība ir ātrs un kvalitatīvs servis. Sushi Palas gatavo gan klasisku sushi variāciju, gan arī izdomā paši savas receptes, piemēram, palas roll un palas sesam roll, ko var nobaudīt tikai šajā uzņēmumā, kā arī Sushi Palas gatavo savu īpašo wok mērci. Uzņēmumā ir tikai 4 darbinieki, un viņi visi ir draugi. Ideja par Sushi Palas izveidi radās tādēļ, ka Ogrē aizvērās uzņēmums, kas nodarbojās ar sushi gatavošanu, un pašreizējie Sushi Palas vadītāji Roberts un Kristaps ilgi nedomājot atvēra šo uzņēmumu, jo saskatīja potenciālu šajā jomā. Ja kādam cilvēkam ir iespēja tā kā mums šādu biznesu vai vispārībā uzsākt, tad noteikti to vajadzētu darīt, nebaidīties un neapstāties. Pie pirmajām grūtībām, jo galvenais ir pārvarēt tos pirmos kalnus. Būs kritumi, būs kāpumi, bet beigās būs tas gandarījums par padarīto. Pagaidām uzņēmums nodarbojas tikai ar sushi piegādi, bet pavasarī ir plānots atvērt arī restorānu, lai klienti var nākt uz Sushi Palas un ieskatīties sushi tapšanas procesā. Sushi Palas priecē ne tikai ogrēniešus, bet arī piegādā sushi uz Ikšķili, Ciemupi, Ķegumu, Salaspili un Lielvārdi.